Šomēnes Nacionālā teātra aktieru zāle pārvēršas tiesu zālē, kur uz apsūdzētā stola sēdināts aviodrošības eksperts, kurš izvēlējās nogalināt 164 cilvēkus, lai glābtu 70 tūkstošu citu cilvēku dzīvību. Viņa likteni izlem skatītāji. Jūs esat piesēdētāji, neprofesionāli tiesneši, kuri šodien iztiesās apsūdzētā Larsa Koha lietu. Likums jums ir devis iespēju lemt par cilvēka likteni. Lūdzu, izturieties pret šo atbildību nopietni. Ar neapskaužamu teksta apjomu izrādes radošā grupa izspēlē Larsa Koha tiesas sēdi. Viņš, būdams aviācijas drošības eksperts, bija izlēms notriekt teroristu sagrābtu pasažieru lidmašīnu, lai novērstu lidaparātu nogāšanos pārpildītā stadionā. Pilots ziņoja, ka viņam liek nolasīt kādu tekstu. Ar dievu svētību šī lidmašīna ir nonākusi manās rokās. Priecājieties musulmaņi. Vācijas, Itālijas, Dānijas un Anglijas krustkara valdības ir nonāvējušas mūsu brāļus. Tagad mēs nonāvēsim jūsu ģimenes. Jūs mirsiet, tāpat kā grāmēs. Lūgas galvenā varoņa izvēles analizē Daiga Kažociņa, prokuroris lomā un Ivars Kļavinskis apsūdzētā aizstāvja lomā. Tiesas dalībnieku uzklausīšanas pamatā centieni noskaidrot, vai Koha rīcība bija augstasinīga vai tomēr racionāla, kā arī vai ir ētiski salīdzināt cilvēka dzīvību vērtības. Civilpersonas ir kļuvušas par ieroča daļu. Par ieroča daļu teroristi rokās. Terorists ir pārvērts lidmašīnu par savu ieroci, un savukārt man pret šo ieroci ir jācīnās. Kādu apgalvodams, ka viņi ir ieroči daļa, jūs viņus padara par lietām, par priekšmetu. Jā, bet tā tas ir. Un tad jau mums vairs nemaz nav jāņem vērā, ka viņi ir cilvēki. Ieroči daļa un viss. Labi, jūs varbūt, ka varat tik gudri spriedelēt, bet redzēt, tad, kad es esmu tur augšā, tad uz mani gulstas atbildība, un es tajā mirtī, es nevaru atļauties pārdomas par cilvēka esamības būtība. Man ir jāpieņem lēmums. Kaspar Saniņš saslēgšanu roku dzelžos piedzīvo pirmo reizi. Sajūta esot bezpalīdzīga, bet viņa varonis ar to bija rēķinājies. Pirmajā mēģinājumā, pēc tam, kad mēs izlasījām pirmo reizi lūgu, Valters vadīja balsošanu mūsu pašu vidū. Es pats nobalsoju par to, ka mums jātiesā. Manas domas iestudējuma laikā mainījās. Mainījās dēļ tā iemesla, ka tie caurumi, kas šeit uzrādās likumdošanā, kas šeit ir aprunāti izrādē, tie padara to situāciju ļoti neviennozīmīgu. Un izdarīt tā, kā izdarīja mans varonis, ir slikti. Bet vai mēs esam padomājuši par šīm situācijām? Kā tad rīkoties? Jo risinājumi no likuma puses jau nav. Mēs katrs esam tik atšķirīgi un pret lietām attiecamies tik atšķirīgi. Ja katram būtu ļauts rīkoties tikai pēc viņa izpratnes un sirdsapziņas, ja, to mēs arī bieži redzam, jo nevēlta mums ir tiesas process. Ja. Cik galā tas netraucē pārējiem, nu, lai viņš rīkojās. Ja, bet ir kaut kādas lietas, nu, kurās mums ir jāvienojas. Citādāk mēs esam mežoņi baras. Izrādes mēģinājumu bijis lūkot arī īsts tiesnesis un atzinis, ka aktieri tiesu zālē notiekošo rāda atzīstami precīzi un ka arī tiesas tāda pat lomu spēle vien esot. Iespējams, ticamību šim darbam vairo arī fakts, ka lūgas autora Ferdinanda fon Šīraha pirmā profesija ir jurists. Viņš Vācijā kļuva strauji slavens ar saviem izstāstiem, ko pirmo reizi publicēja jau 45 gadu vecumā. Man liekas, autors tieši gribēja šo jautājumu uzdot sabiedrībai. Un tas tad arī šeit ir jautājums mums. Jā, mēs šeit esam drusku tālāk, bet arī mums ir Baltijā novietotas divas reaktīvās lidmašīnas, kuras šādā gadījumā no NATO pāriet mūsu virspavēlniecībai un būtu šādu lēmumu jāpieņem. Jā, nu, mēs neesam bijuši upuri šādam teroram, kāds ir šeit aprakstīts, bet... Nu jā, mums ir citas formas apdraudējumi. Izrādes beigās katram skatītājam individuāli jautā attaisnot vai sodīt Kaspara Aniņa varoņa 164 cilvēku upurēšanu 70 tūkstošu citu labā. Jauns TV filmēšanas reizē viņu attaisnoja. Madara Rudzīte, Tums Auziņš, Jauns TV.